mūsu spēles metodi, jā. Ar balviem jāspēl. Pirmais uzdevums būs iesildošais uzdevums, ko arī es mēdzu iemest šeit tad klasēs, arī pamatskolā, arī mazajās klasēs var šo uzdevumu dot ar metieniem. Tātad mums ir divas komandas, 1, 2, 3, 4. Laukumā ir divi spēlētāji, pārējais tā vārā no laukumā. Jā, jūs esat zelta rezerve, jā? Nevajag ļoti jā, ļoti jā, 2-0, jā, 2-0. Labi, 2-0. Būs, būs. Spēlēsim atkal līdz 7 punktiem. Ja jūs kļūdaties, mainās viss pāris. Mainās viss pāris, ja? Variants, kur viens nespēlē, bet visu laiku sanāk tātad arī vairāk samainīties, vairāk kustēties. Ja? Tas pats uzdevums līdz 7 punktiem. 2-20. Puišiem augstāks, meitenēm zemāks. Skolā mēs tādu vidēju uzliekam. Apmēram 9. Klasītei. Paliek šajā pusītē. Ja jūsu komanda kļūdās, tu nāc malā, tu izservē un ej viņa vietā. Ja, nu, it kā pretēja loģikai, ja, ka vajadzētu servēt. Mēs zaudējam punktus un mēs servējam. Jūs servēt, okay. Jā. Jā, viņiem ir tiesības atkal iegūt punktus. Aiziet! Atkal noteikumi daram kā gribam, pirmā, otrā, trešā. Yeah.
Jā, pāriem mainās. Jā? Mainās viss pāris, kā kļūdās. Visam tā, Sandra ar savu pāri atnāk uz šo komandiņu. Tas ir viņš. Ja? Un jūs tevi aiziet uz to. Pamainam komandiņus, tad viss ir savādāk. Tad trīs ir laukumā. Laukums tās pats. Šeit mēs ir ietverti dažādi, nu, tādi varianti, kur bērnam jādomā vairāk, jo spēlēt 6-6 ļoti sadāk uz skolā stāvēt, bērni nemāk. Šeit mēs mācam kustēties. Višķīt nav klasiskais volejbols. Tādā nozīmē, kā viņš sacensībās. Šī metodē mēs mēģinām aiziet līdz klasiskajam volejbolam. Jau, kad spēlē 6-6, kur jau ir jādomā, kur iedot bumba, jādis laukums. Un es domāju, šie ir tādi labi spēļu variantiņi, kur mēs mācās. Tad mēs ejam dažādas variantas 1-1, tad mēs ejam 2-2 ar dažādiem variantiņiem. Tad jau pieliekam 3 klāt, tad jau ejam 4-tā. Un tad jau, principā, bez 4 jau nāk 6 uz lielā laukuma. Šis variants 6-6, principā 12. Klase, tas ir nobeigums. Šis katru gadu mēs pa kādam variantam, pa diviem variantiem ieliekam klāt. Atkarībā, cik spēcīga klase ir. Ja bērni ir nu, labi sagatavoti, ja viņi spēlē ikdienā, varbūt volejbolu, varbūt viņi mājās spēlē ar vecākiem, tad jau viņi var nonākt arī gada laikā līdz šim visam. Bet ja klases vājiņas, tad pietiek, ja viņi iemācās kaut divus variantus no šī, saprot spēles būtību. Tad, kad mums ir sporta spēles, tad es viņiem mācu apmēram divus mēnešus, mēs nodarbojamies ar volejbolu gadā. Nu, skolā, jā. Sports skolā, protams, katru dienu, bet skolā divi mēneši vēl tam. Kaut gan mums skolā ļoti bērni patīk, un mēs dodam arī, citā, arī pie citām. Nu, pēc stundas beigās iedodam viņiem ļoti patīk. Jā, tas ir kā kur ir mazākajam, kur lielākajam jums? Skolā es vispār mani septītie, mazākie mani septītie. Es pamatā vidusskolā strādāju. Bet, jā, septītie, devītie man ir. Sports skolās mums ir pirmā klasīte, nu, no trešās jau spēlē, jau lēnām. Gulbens sports skolā, mazajām U12, U13, U14, U19, jā, komandām. Principā visiem vecumiem. Meitenēm, mums ir tikai meitenēm. Mums ir zēniem tikai basketbols. Kā vecās meitenēm? Meitenēm, mēs bijām pagaidu čempionas U12 grupā Latvijas. Labi mums veicās. Mazās grupas ļoti. Mēs, principā, sešiniekā gan rīzes laikā esam.